Radio Skonto studijā cilvēks, kurš šeit ir arī kādu brīdi strādājis pat pie pults un sēdējis tajā krēslā, kurā šobrīd atrodos es. Sveiks, tas ir Gundars Āboliņš. Sveicināti. Kā ir tagad justies te studijā? Nu, es tagad jūtos kā ziņu cilvēks. Es varētu lasīt laika ziņas vai kādas aktualitātes. Kas ir tev šobrīd tā aktualitāte, kur tu nevis nolasīt no papīra, bet būtu gatavs izstāstīt? Kas tev, prāt, ir miers, svarīgi? Miers, vispārējais miers. Es vēlētos teikt veselīga apātija pret sāsinātiem notikumiem, kas nu, mūsu dzīvē šobrīd ir. Viss politiskās kaislības un dažādi eksperimenti ar cilvēkiem. Mešs, jūra, pastaigas, miegs, pirts, labs ēdienas un pats galvenais labi cilvēki apkārt. Un teātris? Teātris ir labi cilvēki apkārt, dažam labam zālē miegs. Nu, un tu jau vari domāt arī par jūru un mešu. Un, nu, sēņotājs es neesmu, sēnes manā tādā vēlmju sarakstā neietilpst. Par to, kas tomēr ietilpst tavā vēlmi sarakstā, nu, tu esi vēlējies un to sociālajā tīklā arī esi paudis visiem tiem, kas vēlas izteikt atšķirīgu viedokli no tavējā, lai atceras par pieklājību, par cieņu vienam pret otru, par to, ka nedrīkst ieraut diskusijās ķengas par kaut kādām personīgās dzīves niansēm. Kāpēc šāds te tavs ieraksts parādījās? Nu, es vienu otru reizi, tā kā saka, nenoturos un ielaižos kādā diskusijā par aktuālitēm vai pats kaut kā pašam nāks izprovocēt. Un tad, protams, uzreiz ir komentāri. Un kā mēs zinām, internet komentāri ar sevišķu taktu, izjūtu un inteliģenci ļoti bieži nemēdz izcelties. Un ir cilvēki, kas diezgan agresīvi aizstāv savu viedokli. Un diskusija kultūra ir kaut kā aizmirsusies. Laikam dzīvās sarunā tas nav tik vienkārši, bet tādā internetu komentāros tu var ļoti būt nesavaldīgs. Ļoti bieži cilvēki uz to paslīd kāju, kā saka. Un tāpēc es negribēju, ka mans tas profils, kurā es dalos, ka cilvēki tur sāk viens otru, tur privāti aizskart vai nu, tu var nelasīt, ja tev tas nepiekrīt, bet bieži vien tur pat cilvēks nav izlasījis, par ko ir runa, un uzreiz jau lamājis. Un es vienkārši gribēju, lai manā, kā saka, istabā, visajā lielā Facebook ēkā, manā istabā kaut kas tāds būtu minimāli. Bet tomēr, nu, tie komentāri tieši par kādu tēmu bija tie, kas tevi lika šo ierakstu tur atstāt? Tas jau bija krājies ilgāk laika, es vairs neatros, pie kuras tēmas. Es ierakstīju, ka es turpmāk dziesīšu ārā visus nu, diskusijas, kuras būs. Ne, es jau tāpēc neatsakos no, kā saka, no tās formas, kas ir tā kā, nu, ka mēs esam draugi. Ja? Man draugos ir cilvēki, kuriem es ļoti daudzos jautājumos pat principāli nevar piekrist, bet tas jau nenozīmē, ka mēs nevaram būt draugi. Mēs arī kolēģi vidū teātrī mums ir atšķirīgi viedokļi, un tas ir viens no principiem, ka mums teātrī par politiku un par dzīvi var būt dažādi uzskati. Bet mēs savā starpā mācāmies otru uzskatu uzreiz neapliet ar samazgām, neapriet un nepadarīt otru par muļķi. Un, nu, tad es centos tā mēģināt to arī tādī publiskā telpā. Tas jau ir publiski, daudz jau to las. Nu, es izlasīju. Mēdz jau teikt, tu pasaki, kas ir tavu draugu, un es patiešu, kas tu esi, un es negribu, lai par mani domāt slikti, ja man tur mani draugi tā nemāk uzvesties, tāpēc es viņus tā pabrīdināju. Nu, es pieļauju, ka varbūt bija diezgan atšķirīgi viedokļi arī par to pašu koncertzāles būvēšanas lietu. Jā. Te, nu, es ar tevi gan esmu absolūti vienas prātas. Nu, varbūt tad izstāsti, ko tu domā par šo jautājumu, kā cilvēks, kuram iespējams vajadzētu šajā koncertzālē pieteikt kādus populārus māksliniekus, kas būtu ieradušies ciemos. Tev tur būtu darbs? Droši vien. Nu, neviens jau neapšauba, ka koncertzāle, laba koncertzāle, pārdomāts projekts,
kurā ir nevien tikai par skatītāju reprezentācijas daļu domāts, bet arī par mēģinājumu telpām, ģērbtuvēm, uziešanas, noiešanas, iespējām par aizskatu, viss tāds pārdomāts projekts. Nav jau mums tāda, un arī tās dažas reģionālās koncertu zāles, kas mums ir, tikai dažas no tām var ar tādu pārdomātu plānojumu lapoties. Protams, ka tāda zāle ir vajadzīga, bet veids, kādā tas notiek. Kā teica, viens, es jau pēc nozrakstīju viens gudrs cilvēks, vai tas bija Eduards Švāns vai Eriks Loks, es vairs īsti neatceros. Viņš teica, jautājumā par koncertu zāli ir par maz koncertu zāles. Tajā ir par daudz politiska tirgošanās un, kā mēs zinām, būvniecība, kā tas izskatās sākuma solījumos un projektos, kā tas apaug ar tāmēm, izstiepjas bezgalīgi termiņi. Protams, ka par to sen jau vajadzēja domāt, par to nav šaubu. Un par to jau domā no bet, Demakovas realizēt, laikiem. Realizēt nu. uz dambi viena arhitekta ambīcijas un vienas, teiksim, politiskas grupas intereses, kā saka, pozicionēt sevi, tas nebūtu tas risinājums. Rīgā ir pietiekami daudz platības, bet tas jau viss ir kādam atdots, kādam pārdots, ar kaut ko, kaut kas ir sadalīts. Ja? Nu, tu skaties, brauc, nu, šodien vakar es burtiski braucu pārdaugā, tur, kur bija kādreiz Rīgas seļa maša, kur tas Aviņons tilts Rīgas, tas, nu, kur apraujas, ja? Kas gāja, kur bija Akropolu paredzēts būvēt. Kas tur būtu vainas koncertu zālē? Es tādas vietas, braucot par Rīgu, redzu daudzas. Mums jau vēl viena vieta. Tur, un tad pēkšņi ir jānojauc viena ēka. Un vēl parks tā kā jāpapost mazliet. Un mēs zinām, kādas notiek mums tās būvniecības. Un es sapratu, ka tas tādā veidā, tādā steigā neizdiskutējot. Nu, es labāk tajā vietā to drošības policiju ievietot. Es tieši gribēju un, teikt, jā, mums vēl vienam jāatrod ir, nu, tā ir ļoti pēc idejas, nu, gandrīz vai... Nu, centrāla komiteja ar tak visu savu... Tak dar. Māja dar, ja, ja reiz tur ir bijusi Izraēlas vēstniecība, tad arī no drošības viedokļa tur viss ir kārtībā. Tur varētu to drošības policiju likt, pielāgot vai ne, tur ir auditorijas, tur viss ir. Un atdot cilvēkiem to zaļumiņu, to Marsa parku. Gundar, mūsu spēj likt pie tiem lēmēju stroķiem, mēs ātri sakārtotu visu. Tu neesi ievērojis, ka tie cilvēki, kuriem ir veidojis patstāvīgs viedoklis, kur domā un spriež, un ne, arī gan domā, gan spriež, tas nav viens un tas pats. Domāt ir grūti, tāpēc pārsvarā visi cilvēki spriež. Tāda jau līdz teikšanā netiek. Tur ir tāda vairāk mums nemanām sieti vai filtri, ka mēs līdz tam nenokļūsim, jo cilvēki, kas ir patstāvīgi, gan ekonomiski, gan savā domāšanā, līdz šiem amatiem viņiem ir ļoti grūti notikt, nokļūt. Nu, varētu notikt varbūt brīnums, ja tu labi uzvestos līdz brīdim, kad tu esi ticis pie tiem kloķiem, tev jābūt ļoti viltīgam. Es esmu jau tik slikti uzvedies, un sarunājies, es domāju, arī daudziem nērts lietas, ka bez tam man, nezvēj tā būtu mana vieta. Kā teica Šveiks, kad tā uzmē iet grūti, tad katram kroplim ir jābūt savā vietā. Nu, mana vieta ir teātri, es domāju. Un zini, tā ir milzīga laime, ka tu tur esi, jo Gundar, tas, ko tevi ieraugot, ir daži aktieri, jā, vairāk, pat diezgan daudz. Un jaunajā Rīgas teātrī tāda ir krietni daudz. Es jau vienu, kuriem, pat diviem tu, te varētu. Jā, bet uz kuriem skatoties nekad nav... Ne kauns, ne nērtība, ne arī tu jūties kā, nu, atnācis un tagad labu darbu izdarījis, jo biļeti nopircis, gluži otrādi, ja? Tev gribas vēl un vēl iet un dot, jo tas, ko skatītājs saņem no jums pretī, tas ir brīnišķīgi, bet ir viens arī tāds būtisks jautājums. Par kas? Jaunatnes teātra rekonstrukciju? Nē. Nē, es taču neesmu ne arhitektūras, ne plānotājs. Bet par repertuāru, Gundar. Jā. Par... Sabiedrībai nozīmīgo saturu teātrī. Kāds ir tas, kur būtu arī tiešām jāfinansē valstī, nevis teātrim pašam jāsakapā nauda brīnumainos un dažādos veidos varbūt izpatīkot publikai, lai gan publikai īstībā mēs, manuprāt, reizēm viņu nenovērtējam, domājot, ka viņi ir stulbāki nekā tas tā reāli ir. Tātad jā, kas ir tas saturs, kas ir nepieciešams teātrī, un kurš būtu jāatbalsta valstī? Nu, tas ir ļoti dziļš un
plašs jautājums. Man citādāku nav nemaz. Na, principā jau valstī būtu jāatbalsta kultūras un mākslas dzīves radīšanas process kā tāds. Un teātri ir dažādi, ir eksperimentāli, ir ar dažādu, kā saka, teātru valodu, ir arī izklaide. Arī izklaide ir vajadzīga. Jūs iedomājaties savu dzīvi, jūs nevienu dienu gadā nesmietos. Ir arī jāsmējis, ir jāizklaidējis. Un arī tas, bet, protams, runa ir par profesionālu līmeni, un nu, gaumi, jo par to mēs nestrīdēsimies, bet vismaz par profesionālu līmeni gan. Un šāds process, ja reiz valsts to uzņēmusies, ir pienākums to nodrošināt. Nevis gāst vienkārši naudu kādā nekontrolējumā procesā, bet nodrošināt un, protams, arī adekvāti un saprātīgi prasot atbildību. Jo teātris ir valsts kapitāla, valsts ir teātra kapitāla daļa turētājs. Tātad arī teātrim pret valsti ir atbildība. Un tā nauda, ko mēs saņemam valsts dotācijā, tā būtībā ir nodokļu maksātāja nauda. Nodokļu maksātāji ļoti dažādi. Un viņiem ir tiesības saņemt visdažādāko teātru, sākot no Žurkas Kornelijas. Kuras vairs nav? Nu, vairs nav, bet, nu, pieņemsim, tas ir viens žanrs līdz Barišņikovam, jā. Un tāpat laikā no Reika Lūnija komēdijām līdz atkal, nu, Hamletam trešajam Valmieras teātrī. Šim darbam ir jābūt nodrošinātam finansiāli. Un tad, ja teātris vēl spēja kaut ko piesaistīt vai piepelnīt un tā tālāk, tas jau tad ir, nu, plus, nu, tas ir vēlams. Tas ir tāpat kā ar izglītību. Izglītībai vienkārši ir jābūt. Man šķiet, ka Francijā to ir teikuši, ja? Cik ir nepieciešams, mēs dosim, jo izglītībai ir jābūt un jābūt kvalitatīvai. Pretējā gadījumā mēs tagad pāriesim uz kaut kādu absurdu tālmācību un tikai elitāras ļoti ar augstu finansiālos liekstu būs tikai pieejama tā, nu, mācība dzīvā kontaktā. Tas ir briesmīgs solis, tā tālmācība. Labi, nu, intereses pēc vienu pāris mēnešus. Vecāki var apgūt datortehniku tādā līmenī, ka viņi beidz 5. 6. klasi. Mans jau beidz 5. klasi pagājuši pavasari kopā ar bērnu. Bet tas ir briesmīgi. Un tam ir jābūt nodrošinātam, pat kā medicīnai. Nu, par to, nu, tas, par to visu saprot, tiek runāts. Tā ir atbildība, un ja to nevar nodrošināt, tad uzņemieties atbildību un ejiet prom no šīs valdības. Atkāpieties. Bet, nu, saprotiet, te jau, nu, kas tad ir politiskā atbildība, kurš to, kad ir uzņēmies? Es nevaru atcerēties tādu gadījumu. Varbūt, ka ir, bet man šobrīd neviens piemērs prātā nenāk. Bet varbūt neiedziļināsimies politiskos jautājumos. Tas ir kā sausā laikā pīpēt pie sienu kaudzes. Nevajag. Jā. Bet tagad iedomājamies to situāciju, tu vari būt starp tiem cilvēkiem, kuriem ir teikts, Āboliņ, kungs, lūdzu, tagad nosauciet man potenciālus iestudējumus, potenciālus režisorus, teātrus, respektīvi, kādi ir tie kritēriji, kuriem būtu jāpiedalās šajā te valsts naudas sadalē tieši teātriem? Nu, tas nevar, tam nevajadzētu būt vienpersoniskam lēmumam, kā Āboliņa kungs tagad noteikti, bet kam es jā un kam komisijā, ne. Bet ja tu, tā tad esi tas, kurš nosaka apmēram, un jo ir nu, es nevaru būt viens, kurš to nosaka. Ir jāpēt, ir teātra apmeklējums. Ir šīs nominācijas spēlmaņa naktī, kas ir viens no faktoriem, kā piešķir finansējumu teātriem. Ir krēslu skaits, tātad, iespējamais publikas daudzums, kurš var apskatīties izrādes. Un tas arī ir diezgan jocīgi, jo, piemēram, nu, nevar salīdzināt nu, šajā situācijā Jauno Rīgas teātra 300 vienām un Dailes teātra 1050 vienām zālē. Kvantitatīvais tas rādītājs jau nevar būt universāls. Mums jāspēlē 5 reizes vairāk, lai apkalpot to pašu skatītāju loku. Tikpat lielu, teiksim tā, ne to pašu. Tieši tā, ne to pašu, bet tikpat lielu. Jo teātri, paldies Dievam, ka tie teātri ir dažādi, katrs atrod savu. Ir Nacionālā teātra publika, Dailes teātra publika, ir Jaunā Rīgas teātra publika. Un bet ir tie, kas klīst starp visiem. Ir tādi teātri mīļi, kuri grib dabūt to šo kopainas iespaidu, un viņi meklē kaut ko vairāk. Tie, kas ir tādi, nu, viņi saka, tas viss nedara. Nu, protams, ka ir tādi, nu, kuriem tā teātra valoda ir
saprotamāk. Mēs saprotamies šajā teātra valodā. Arī tajā teātrī notiek izrādes, bet tas tika drusku citā valodā, un to mēs tik viegli nesaprotam, un paskatījāmies, bija interesanti, bet mums labāk patīk šeit. Nu, cilvēkam ir šīs tiesības, un tā tos arī vajag uzturēt, izvēlēties. Tad tu uzskati, ka principā tas iedalījums, jā, tur spēlmaiņa nakts vai vietas, tas tā arī var saglabāties, tur nevajag neko koriģēt. Es, gudīgi sakot, es neesmu gatavojies uz tādu jautājumu atbildēt, es varu tā mēģināt, nu, sakārtot tagad atsmirklī savus domas, bet, nu, tie ir viena no kritērijiem, kas, nu, kas darbojas, nu, tad vēl, nu. Nu, tad par to pašu spēlmaņu nakti runājot, redz, ir parādījusies jauna nominācija, tiek ieviesta, tātad tieši saists izrāde. Cik tavuprāt tas ir vērtīgi, vajadzīgi? Mainīt šīs nominācijas un, principā, jau tiešsaistē, es pieļauju, varu radīt tik daudz izrāžu, cik neviens no žūrijas vispār nav spējīgs pat noskatīties, lai izvērtētu. Tiešsaistē nevar radīt izrādi, var radīt imitāciju, var ierakst. Nu, ieraksts nav, tas ir, nu, teātris ir vienīgā māksla, divas mākslas, kuras paģēra tiešu klātesamību. Tā ir teātra māksla un tā ir pavāra māksla. Nevar skatīties bildītas un būt paēdis, ja? Tev jābūt ir klāt. Var skatīties pavāru šovas televīzijā un tā tālāk. Es domāju, ka šī nominācija ir pilnīgi lieka. Un vispār nominācijas vajadzētu uz pusi samazināt. Ceremonija būtu īsāka, katram tā balva būtu finansiāli drusku lielāka. Un tur atkārtojas un dublējas nebiedzams nominācijas spec balvas. Un vēl tas vairs nav, to vairs nevar saturēt. Es domāju, ka nominācijām jābūt būtu vismaz divi uz pusi mazāk. Un tiešsaistes izrāde. Nu, to var apbalvot kādu interesantu eksperimentu, kā spēcbalvu. Nu, lūdzie, kāds darbs bija interesants, vai tā bija Teherāna, vai kas cits. Vienkārši parādījās viena laba izrāde, Teherāna, tas bija interesanti. Nu, tad Teherānai, nu, savulaik vienam cilvēkam nodibināju balvu arī par mūsdienu dejas. Tāda nominācija bija vajadzīga, un cilvēkam nekādā citā veidā nevarēja to piešķirt. Nu, labi, bet, nu, tāda nominācija tāda ir, bet tajā visā ir tik daudz, nevar saprast, un neviena žūrī to klāstu, bet noskatīties nevar, viņi dalās tur, viens cilvēks tur nevar noskatīties, gadā nav tik daudz dienu. Tas ir, tur ir kaut kas par daudz, man ir tāda sajūta. Un te ir tieši tas, nu, nav teātris tieši saistē, no. Caur datoru ekrānu, tas nav tas. Turklāt vēl ierakstā. Turklāt vēl ierakstā, tieši tā. Es tad brīnišķīgi vismaz ar tevi mums sakrīt viedoklis, jo, kā es saku, tas, man tas nav teātris. Man vajag šo klātesamības sajūtu, man vajag šo absolūti unikālo brīdi. Bet kā ir aktieriem, principā, tajā brīdī, kad tu esi uz skatuves, tev eksistē tikai tas, ko tu dari vai tu jūti, arī zāli, publiku, un tu dari savu darbu maksimāli labi, maksimāli precīzi, tā, lai viņi nav vīlušies. Un lai tu neesi vīlies sevī. Kā ir ar aktieru? Pa jautājumu pat atbildēji. Nē, es tev jautāju, kā tas ir. Vai tu esi pilnīgi tajā spēles laukumā, un tev neeksistē? Tu vienkārši esi pārņemts ar to, kas ar tevi notiek, vai tu strādā? Visa jēga ir šo te, šīs enerģijas, šo domu, nu, to, es nezinu, strāvu, nu, tas skan tā ezotēriski, bet, nu, tā tas ir, enerģijas apmaiņās, tāp skatītāji zāli un aktieri. Visi jēga, visi šīs profesijas jēga ir šo enerģiju vai šīs domas, šo darbību, sūtīt impulsus tādus no skatuves, lai skatītājos rastos šī aizrautība, šī ieinteresētība, šis līdzpārdzīvojums. Nu, izrādi jau notiek skatītāji galvās. Skatītāji iztēlē, notiek izrāde. Izrāde nenotiek uz skatuves. Uz skatuves notiek šis tas, tiek dot impulsi skatītājiem, un ja tie dod precīzi un pareizi, tad tas notiek. Un ja šī impulsi neiet zālē, un viņi tiek neprecīzi vai netīri dot, kas arī diemžēl gadās, nevienmēr viss izrādes ir 100% veiksmīgs, tad izrāde nenotiek. Nu, ir pasākums, kurā veras duras, nāk, runā, kliedz, plēš drēbes, izlej ūdeni, skūpstās, bet nekas nenotiek. Tad, kad kaut kas notiek, tad skatītājs sāk tam sekot, kaut kas tiek tur mazliet tā kā līdz galam neizteikts, bet kaut kas tiek gribēts pateikt, kaut kas tiek gribēts panākt, un iet šie impulsi zāliem un skatītājiem ir interesanti. Jo interesantāk ir aktierim uz skatuves, jo interesantāk ir skatītājiem zālē.
Pīters Bruks ir teicis, enerģijas kvalitāte, kas rodas skatītāja zālē, tieši proporcionāli atbilst enerģijas kvalitātei, kas rodas uz skatuves. Ģeniāli, tad tādā gadījumā... Nu, tas ir Pīters Bruks, viņš ir ģeniāls. Tas nozīmē, ka tu ar kaut kādu, es nezinu, trešo aci, kas tev ir varbūt pakausī sajūta to, Jā, kas nu, notiek zālē. Ar ausi, ar plecu, spinnim mozgam, ja vēlies. Bet tas nozīmē, ka tu principā nevēro, tev nav svarīgi. Nē, nu, blends zālē blends. Izrādes laikā nav pieņems, tas tā, nu... Skaitīt citur tie paziņas atnākuši. Un vai to... puķis ir atnestas? Jā, nu to jau pēc smaržas jūt. Bet, nu tā, nu tu paklanoties, tu var paskatīties, kas tur pirmais rindās sēž. Redz, man ir brilles, es jau tālāk pa otro trešo rindu redzu tikai, ka tur ir galvas. Bet kas, kam tās galvas piedara, es jau var tā neatšķīt, īpaši tev gaismas spiež acīs. Nu zini, tie aplausi tev vēl nepienāks, jo... Ir tikai pirmā raidījuma daļa, tagad maz startītītas. Nē, vēl nav 24 minūtes pagājušas. Es tiešām? Es pulkstenī. Ir 22 ar pusi apmēram, paskaties kronometrā. Man nav kur paskatīties, jo tu solīji, ka tu nu, jā, kontrolēsi 22 laiku. Ar pusi, jā. Labi. Nu, bet tad, kamēr mēs tagad spriežam par laiku, tās minūtes ir... Laika ziņas varētu. Es varētu tagad nosīt laika ziņas. Nevar te nav kādas laika ziņas rītdienai. Tu zini, nav tā, nekas tāds. Nu, pasakot, Kā tu bija anekdote, ka pie meteorologiem bija korporatīvais pasākums, pieradušies no 4 līdz 17 viesiem, brīžam arī 12. Paliekam pie viena viesa studijā, mēs esam šeit divatā un vēl daži te aizkadrā. Pēc mirkļa atkal esam atpakaļ. Dublis divi. Dublis divi, jā, esam atpakaļ studijā un Gundars Āboliņš, brīnišķīgs jaunā teātra aktieris. Paldies, paldies. Un Gundar, tas interesantākais ir tas, ka tu ik pa brīdim izvelc tādus interesantus citātus, liekot patiešām domāt sociālajos tīklos. Piemēram, es tur ierakstīs, ka cilvēku vājības ir alkatība, aprēķins un visu labo iniciatīvu spēju nokaut cilvēkā, kāda vēlme nopirkt šo cilvēku. Viņš ir gatavs nodot visu naudas vārdā. Jā, nu to taču mēs redzam ik uz soļa, bet tā nav mana doma, es esmu droši vien pārpublicējis kādu viedokli, es pat tā no citāti vienu uzreiz nepateikšu, kas to ir pat teicis, bet nu šie vārdi diezgan, nu, dzīve to pierāda, kā par naudiņu, pat vēlnes danso, kā saka tautā. Nu, tādiem žāli ir, jā. Nu, bet es nezinu, kāpēc pēdējā laikā, kad notiek kāda saruna ar žurnālistu, kādam radio vai citam ēteram, man vienmēr ir jāpaskaidro, ko es tās sociālos tīklos esmu tur rakstījis un kāpēc tāpēc, es tā darīju. Tāpēc tās tāds interesants, neparasts lietas. Nu, tad skatieties nevis... manā profilā, lasiet un domājiet. Ja? Tas ir tikpat kā gleznotiem, bet ko jūs ar šo gleznu esat domājis? Nu, skatieties gleznu un tas, ko jūs no tā uztverat, tas arī ir tas, bet... ko... Jūs varat saņemt. Es nevaru paskaidrot, bet nu, ir kādreiz domas vai tāds citāts vai kas, ko es gribētu, lai citi cilvēki arī izlas. Es jau neesmu blogeris, es pats šīs te filosofiskās atziņas nerakstu. Bet es ļoti bieži dalos ar viedokli, jo man patīk, ja tie viedokļi ir dažādi. Ja? Tagad, protams, sakarā ar notikumiem Baltkrievijā šobrīd, kad mēs ierakstam to sarunu, Nu, ir tāds viennozīmīgs mainstreams, ja, ka tā nevar, bet kāpēc nevar, kas tur īsti notiek? Jā, tev ir citādāks viedoklis. Ir atspoguļots diezgan vienpusēji, un to patiesību, to āžu kāju jau mēs drīz pamanīsim, viens agrāk, cits vēlāk, bet bez āža tur tā āža smaka ir jūtām visā tajā. Ir cilvēku asins un ciešanas, un tas, protams, nav pieļaujams, nu nekādā veidā. Kas būtu jādara, lai nepieļautu? Nu, kas būtu jādara? Nu, ir lietas, kas nav mūsu tādā tiešā varā izlemt vai rīkoties. Nu, ir mēģināt saprast, domāt un saprast, nevis akli sekot kaut kādiem tādiem
kairinātājiem. Bet ja ir sajūta, nu mums arī, nu mēs vienkārši esam ļoti miermīlīgi, mums tas pacietības mērs ir milzīgs, ir vienkārši karstacinīgāk ļaudis. Pacietības, kas... jā, es domāju, jebkurš pārmetums, ka mums ir tolerants trūkums, ir absolūti nevietā. Ne? Tik, cik mēs pieciešam un paciešam, ka mums gan čurā uz galvas, gan pūš miglu acīs. Un tās āžu kājas jau ir izlīdušas visas četras, un joprojām, es domāju, mēs gana pacietīgi to uzlūkojam un sakam. Bet pacietība arī nav slikta īpašība. Ar pacietību daudz ko var panākt. Nu, nevar tā teikt, ka nevajag neko paciest, vai uzreiz tieši varbūt vajag paciest, nogaidīt. Rainis teica, bija Indulim ar Komtūru tāds dialogs, tur bija tāda aina, nesavaldība tāda, un Indulis Komtūram prasīja, teica, kurš ir kungs. Tas, kurš valda sevi, tu sevi nevaldi. Rainīts jau ir daudzas labas lietas, pateicis. Šis gan ir viedi, jā, brīnišķīgi. Bet, Gundar, jā, tu ļoti nostājies pret to, apmēram, nevajag svešā mājā ieviest savu kārtību. Svešā baznīcā ar savu bībeli nevajag līst. Nu, to daudz... Nu, katrā mājā ir kārtība, bet, nu, redz, kāpēc, nu, jā, nu, mēs tā saprotam, ka ne māja vairs ir svarīga, ne ģimene, ne tavs... kaut kāda tevis gadusimtiem ieviesta kārtību vai vērtību sistēmu, tas viss tiek šobrīd kaut kā šūpots. Jānis Vanaks, arhibīskaps, teica, mums no mūsu ēkas, tā, no pamatiem tāpēc ieģelītim mēģina izraut un rauj un rauj un beidzot tā māja arī var nenoturēties. Tāpēc ir labi saprast, kas ir labi, kas ir slikti. Tik vien, nu, vienkārši varbūt tas izklausās, bet tā nav tik viegli to izdarīt. Bet, nu, tās ir tādas vērtības, ko mūsu vecāki mums ir mācījuši, un tāpēc, ka viņi ir vecāki vai veci, tāpēc jau viņi nav kļuvuši stūbi. Jo pieaudzis cilvēks ir tad, kad viņš nevis var sākt neklausīt mammu, bet tad, kad viņš saprot, ka mammai bija taisnība. Vienmēr? Nu, es domāju, lielāko tiesu gadījumos. Gundar, šķiet, ka cilvēkiem patīk, ja ir kāds, kas nu, viņus parauju līdzi, varbūt iebaksta. Piemēram, tu esi pamanījis noteikti arī, ka zālē varbūt pat izrāda nav tik ļoti laba. Bet pēkšņi viens pieceļas kājās, sarīko skaļas ovācijas un pārējie lēnām pat, ja tā nedomā. Ceļas līdzi un jums ir stāv ovācijas zālē. Nu, tā ar notiek. Kājā, ar to kājās celšanos tad rusiņi kaut kāda, man liekas, tāda modas lieta. Nu, pat visas izrādes ir stāvovācijas. Jautājums ir, vai tas ir patiešām pelnīts, vai tā vienkārši kāds uzraujas kājas un pārējā, nu, ka tad es sēdēšu, es arī celšos. Bet ir cilvēki, kas paliek sēžot. Un tad es atceros ar to bildi no tā kongresa, kur visi tur piecēlās un Gorbačovam aplaudēja, un Saharovs palika sēžot. Es domāju, ka varbūt to reakcija, kur palika sēžot, ir patiesāk. Tā var būt, es to nevar apgalvot, bet tā var būt nekā tie, kuri ir paši varbūt nezin, bet kaut kā pārējo līdzparauti cēlušies kājās. Kaut kā tāda, nu ir tāda, agrāk tas tā nebija, bet nu katrā ziņā ir patīkami, ja cilvēki pieceļas un aplaudē tev. Nu tas nav noliedzams, ja? Vai es vienmēr jūtos to pelnīs, tas ir cits jautājums. Un īstenībā tas, ko tu minēji par to Saharovu, varbūt īstenībā ir izrādes, kur tā stāvovācija ir galīgi neiederīga. Īstenībā, piemēram, pēc Soņas es atceros, vispār nevar brīdi attapties. Nu, es, ir cits kaut kāds tas vilnis, un arī to starp citu es pieļauju, ka noķer tie, kas ir zālē. Jā, redziet, tās 5 vai 7 sekundes klusuma ir vērtīgāks par 5 līdz 7 minūšu stāvu ovācijā. Šo 5 sekundžu klusuma dēļ arī tie, kas spēlēt izrādi. Vai tev ir bijuši tādi ļoti laimīgi brīži, kurus tu visu laiku, joprojām tajā brīdī, kad šķiet kaut kas neiet tik labi, kā gribētos, tu vienkārši atceries, un tas tev atkal motivē, un tev šķiet tā, es atgūstu otro ielpu, vienkārši atgriežoties atpakaļ tajā brīdī. Teātris. Ja mēs manu tā apzinīgo vecumu rēķinām tā no 5 gadu vecuma, tad apmēram 55 gadus nepārtraukti.
Nepārtraukti. Tā es dzīvoju. Tāpēc tev arī acīm redzot izdodas. Es nezinu, neizdodas vienmēr. Ļoti bieži tu gatavo kaut kādu labu ēdienu un pēc tam lēni maisot izlai atējā. Ja? Nu, tā ar gadās, bet tie ir tie brīži. Nu, dzīve elpo kā sievietes krūtis, kā teica Giacomo Casanova. Nu, viņš ir, protams, ļoti krāšņi to visu pateicis. Nu, bet ir jau ar krāšņi. Ja mēs iztēlojamies, kā šī dzīve elpo. Tas gan. Un tajā brīdī, kad viss teica, nu, bez aktieriem, bez teātra, mēs varam iztikt, mums ir svarīgākas lietas, mums ir šī norobežošanās, tātad mēs redzam, kuras ir tādas absolūti nepieciešamās profesijas, primārās, un tad ir sekundārās, un varbūt vispār nevajadzīgās. Un starp citu, Diāna Zande pirmajā izšķirtspējas raidījumā teica, lai cik tas nebūtu nežēlīgi, lai cik ļoti viņi arī nemīlētu teātri, bez teātra mēs varam iztikt. Tu kaut kā pierādīji pretējo. Tev bija izaicinājums izstāsti, varbūt, ka visi ja, to ja nezin. Ja Diāna Zande var iztikt bez teātra, tad viņi var iztikt arī bez Munameģa. Es šo rudenu uz Munameģa aizbraucu, es nevarēju iztikt bez teātra, bet tā vietā es aizbraucu uz Munameģa. Kādu laiku es biju priecīgs, ka ir drusku tāda atalpa un neplānots, nu tāds, nevarētu teikt atvaļinājums, bet drusku kaut ko ritma maiņa. Man tā pirmais pašizolācijas periods bija kaut kā savādā, es tā izbaudīju pat to varētu teikt. Saproti, cilvēks jau nevar bez otra cilvēku. Vai viņš viņu satiek tirgu veikalā teātrī vai uz ielas vai nu nevar, bet cilvēks bez cilvēka nevar. Nu, un teātris ir viena no cilvēku satikšanās un doma apmaiņas formām. Tavā gadījumā tu to teātri spēlēji pastarpināti, nosacīt, lasot Dekameronu. Ne, tas nebija teātris. Tas bija lasījums, jā, bet tas bija lasījums, teātris neeksistē video formātā. Kinoformātā. Viss skaidrs, tev taisnība. Eksistē, drusku varētu teikt, radioformātā. Jo radio tu uztver tekstu un informāciju un visu skaņu partitūru ar dzirdi, un tas raisa tavu iztēli. Tas darbina pastiprināti tavu iztēli. Teātrī tu ar ausīm uztver apmēram 20% no visas informācijas, kas nāk no skatuves. Tikai 20. Tu ir gudri cilvēki izreitinājuši, no aptuveni plus mīnus. Radio teātrī tu visu uztver ar ausi, un tam tu pieslēdz arī brīvs palikušās pārējās maņas. Tas ir kā, nu, kā neredzīgam cilvēkam tausti attīstās. Vai oža kurlam cilvēkam, ja? Nu, līdzīgi ir ar šīm radiolietām. Tas ir kaut kas tajā. Tad ir radio teātri, ja tas ir labā kvalitāte, ir ļoti liela potenci iekšā. Bet, lai, nu, nezaudētu skatītāju, lai mēs turpināt kaut kādu radošu darbu ar teātrim, nu, radniecību, teiksim tā, radniecību es nevaru noliekt. Nu, man jau radās īs pirms tā vaiprāta stāvokļa pasliktināšanas, ka vajadzētu kaut ko lasīt, nu, ar Alim Harmanu mums radās tāda ideja, ko mēs radāju, tas vajag lasīt grāmatu, lasījums, bet ar bildi. Nu, un tad man kaimiņi aizdeva tādu kameru, ar kādu pat labi man filmē, viņam ir tādas labas kameras, nu, un es iztaisīju dažus tādus profs mēģinājumus, un tad es paņēmu rokās grāmatu, kuru es nebiju lasījis. Nebija lasījis? Ne. Un tas bija pirmo reizi, tu lasīji? Es pirmo reizi lasīju grāmatu skaļu no lapas. Nu, kā mūziķi arī spēlē ieraug notis. Ja tu esi vingrinājies, tad tas ir iespējams. Un dīvaini, bet arī jaunie kolēģi no grupas Kvadrifrons, arī viņiem šī ideja vienlaicīgi radās. Es, nu, nezinu, kuram tur pāris stundas agrāk vai vēlāk, mēs vienlaicīgi startējam ar diviem Dekameroniem. Viņiem tas bija savādāk, labi, ka mēs to darījām atšķirīgi, bet sapur nost, ka viņi arī uztvēra šo domu, kas virmoja gaisā. Nu, tas jau gaisā viss tā situācija bija, kā rīkojās tie cilvēki 14. Gadsimta. Es man, nu, tas tad ir aktuāli, nu, tad ņemšu to un lasīšu. Nu, redzēs, cik ilgi ies, nu, redz, ka izlasīju visu grāmatu. Bet es lasīju, nu, es, protams, bērnībā biju izlasījis novelīti par Velnzīšu un Ellē, ko katrs no mums ir, es domāju, tur pakluso pašķirstījis. Tas arī viss, ko es tur biju lasījis. Es šo grāmatu lasīju tā, kā es viņu lasītu pirmo reizi ar acīm, tikai, nu, pateicoties tam, ka es esmu drusku vingrinājies, es to varēju izdarīt arī balsī. Lasot grāmatu viens pēc vienu klusībā, protams, ir liela bauda.
skatoties, kā kāds cits lasa priekšā, tur jau ir sava daļa interpretācijas. Vai tā ir kino, vai tā ir teātra izrāde, vai tas ir lasījums priekšā, tur gribot, negribot, jau ir daļa interpretācijas. Nu, es centos šo interpretācijas devu dozēt, cik vien ir iespējams, bet censties, lasot arī balsī, uzburt to bildi, to ritmu, to notikumu gaitas. Klausītājiem jau tu uzbūri, bet vai tu uzbūri pats sev? Bet, protams, kā tad es varēju uzbūrt klausītājiem, es pirms tam neuzbūru sev. Jo klausītājs jau redz to, ko redz es, bet tam ļoti es lasot, iztēlojos to, ko es lasu, es vizualizēju šo tekstu, un skatītājam, un te, nu, es, man laikam nebija līdz galam taisnība, caur video ekrānu var nonākt šis signāls. Nu, šī bilde. Nu, tas nolasās no kādām intonācijām, no pauzēm, no temporitma, no, nu, nolasās. Un tad skatītājs vai klausītājs, kā vēlies, arī sāk iztēloties un redz ļoti, ļoti līdzīgu. Tu tam, kādu to glēznu iztēlojas, es arī viņš redz. Un ja es lasot, es lasu tikai burtus un neko neredzu, tad arī viņš neko neredz. Gribēdams nevar ieraudzīt. Tas bija vienkārši tev tāds triks, spēle, vai gluži vienkārši nu, tāds loģisks risinājums kopā ar šo grāmatu? Ne, triks nē. Triks nē, bet nu, izaicinājums... Jo tas izaicinājums un piesaistīja uzmanību. Jā, un es patiešām. To nekad agrāk tā nebija darījis. Es jau, nu, pamēģināsim, kas tur iznāk. Nu. Nu, katrs skaistākais ceļojums sākas ar pirmo soli. Un vai joprojām ir publiski pieejami, tātad ne tikai tavi draugi, bet jebkurš, kurš grib paklausīties, jo es pieļauju pēc šīs sarunas. Nav šobrīd pieejams, jo, nu, protams, tur ir spēkā autortiesības, un autortiesības ir skaists un labs pienākums, bet reizē arī ļoti bremzējošs faktors tam, lai kaut kas nonāktu pie skatītājiem. Mums ir jāmaksā tulkotājs un atzējotājs, nu, kā saka, mantiniekiem, un mēs nopirkām licenci uz zinām laiku. Un tas laiks ir beidzies. Tas laiks ir beidzies, un ja mēs tad izdomāsim, ka mēs varētu šo, nu, nu kā teikt, nopirkt virtuālu biļeti uz šo grāmatu, jā. Tad mums būs arī līdzekļi, par ko samaksāt autortiesību maksājums, un tad, būt par maz, bet taisnīgu samaksu, varēs to paklausīt. Atrast. Tas nu, nekur pazudis nav, tas glabājas fondos, bet nu vienkārši mēs nevaram tā rādīt. Un, zini, arī pietiek, bija tas grūtais laiks, un mēs visu to darījām. Un viss sēdēja un daudz arī noskatījās. Jā, bet to, tas ir darbs, es par to neesmu saņēmis nevienu santīmu. Un neviens no maniem kolēģiem par šo darbu nav saņēmis nevienu santīmu atalgojumu. Bet, nu, protams, mēs teātris līdz ar to, ka kaut kāda darbība tomēr notika, mēs palīdzējām saglabāt teātrim valsts dotāciju. Teātri nenoņēma valsts dotāciju. Un līdz ar to algas saņēma arī pārējie tehniskie darbinieki, kuri publiski nelasīja grāmatas. Mēs tādēļ atbalstījām gan teātri, gan savus kolēģus. Gan arī tomēr nezaudējām saiti ar skatītājiem. Es jau neviens, tur jau mēs visi, gandrīz visi kolēģi. Es arī lasīju. Kaspars Notiņš, Vils Daudziņš, Sandra Kļaviņa, vai nu vēl taču nu, tur dažādi. Tur ir vesels, varētu teikt, klāsts. Nu, mēs domāsim, kā šo klāstu papildināt. Man ir dažas domas. Gundar, dara to, un īstenībā es pieļauju, ka kaut kā arī tiem potenciālajiem skatītājiem un tiem, kas grib, lai šis saturs ir pieejams, vajadzētu dot kaut kā ziņu, bet, redzi, kā tu izdarīji. Agrāk jau saimē, īpaši ziemas vakaros, tas, kurš mācēja lasīt, pie svecis vai pie skalu uguns, lasīja visiem priekšā. Šillera Luga Laupītā ir uzrakstīta nevis, lai spēlētu, bet lai lasītu, jo tā laikā salonos notika Lugu un literatūras lasījumi. Ja jūs izlasāt Šillera Laupītāja tekstu no A līdz beigām tā, kā tas ir uzrakstīts, tas jums tādā raitā solī aizņem 6,5 stundas. Tik gari ir tā Luga. Nu, tik gari jau neviens arī tad neiestudēja. Tā kā tā nebija iestudēšanai, tā bija lasīšanai. Tā kā grāmatu lasīšana priekšā, tas nav nekāds izgudrojums, tas ir sen aizmirsts jauks pasākums, kas pulcē cilvēkus ap ko. Un cik labi, ka, lai cik paradoksāli tas neizklausītos, bet ka pienāca brīdis, ka to varēja tā kā atkal atsvaidzināt, atjaunot, un es pieļauju, ka daudzas grāmatas tiem, kas tā kā nelasa klusiņām, bet labprāt tās noklausītos, protams, ir audio grāmatas, bet šeit tev ir video audio grāmata, kas nu, būtībā ne, būtībā tā ir audio grāmata. Ar bildi. Ar bildi. Nu, jā. Un tāda praksa ir, jūs paskatīties YouTube, tur ir dažādās valodās daudzas un dažādas audiogrāmatas, ir tikai, kur bildīt vai slaidiņš iet,
un ir tā, kur cilvēks vienkārši lasa un ar, nu, ierakstā. Ir dažādas tās audio grāmatas. Pamatā ir bilde, lai, kas saka, lai paņem tev uzmanību un lai to laiku laikam uzmest tāds, jā, viņš vēl tur ar vienu lasa. Vai apsmējās, kā viņš tur smējas. Un tālāk jūs turpināt klausīties. Tā būtībā ir audio grāmata vai klausām grāmata. Cik stundas dienā tu spēji ar to tekstu strādāt tā un ar kameru? Dažādi. Es esmu agrais putnes. Es no rītiem agri ceļos un pavasars un vasaras sākums. Man ir vienkārši laiks, kad es varu celties 4-5 un izbaudīt rītu. Bet tu saproti, es jau neesmu viens tāds. Putni pļerkst. Putni čivina un pļerkst. Un tas notiek ļoti skaļi, īpaši aprīlī. Nu un tad, bet es domāju, bet tas taču pieder pie lietas, jo visi tie stāsti arī tiek stāstīti dabā. Pie strūklakām, lapenēs un tā tālāk. Nu, lai viņi tur pļerkst, un taisa tā kā no rīta, kamēr visi citi pārējie mājās guļas, ierakstībīši, un tad kā pēcpusdienā. Neregulāri. Un tev neparādījās tur meitiņa, piemēram, nu kā klausītājs pēkšņi? Vienkārši klausās? Nē, nē, nē. Nu, viņi zināja, tēti strādām, durvis bija ciet, un tad drusku bija arī, kā saka, jāizskarina deķi gar sienām, un visādas drēbes jāizmētā uz gultas, tas ir aizskadri, ja? Nu, akustika. Lai nebūtu tā tukšā istaba. Jo tas ļoti traucē, īpaši, kad tu filmē telefonu, tad ir tāda plika sienas, tad skan tā kā tādā tu, tukšā telpā, tā kā kapličā. Tāpēc es izmētāju drēbes, visu sataisīju tādu bardaku, satvanos par tādu vārvā. Bet kadrā man ir līdz grāmatu plauca, to kameru pagriezt otrādi. Tur bija interesanti. Nu, lai skaņa absorbējas, jā. Un nu, nebija man piespraužamā mikrofona, es to rakstīju ar to, tā saucamā interšuma mikrofona. Skaņas kvalitāte ir ļoti liela nozīme arī šādā ierakstā ar bildi. Skaņai ir jābūt pēc iespējas labākai, jo cilvēks jau to visu tomēr uztver ar ausi. Tieši tā, jo es arī, var tevi izstāstīt, neskatījos visu laiku cieši uz tevi. Bet, protams, jā, tev arī nebija uz mani jāskatās. Es vienkārši klausījos lielāko tiesu. Bet, Gundar, nu, tagad mums ir jāpagriež nenugluži kameru uz otru pusi, bet jāatgriežas iepriekšējā raidījuma beigās, jo mēs katram jaunajam viesim iepriekšējā viesa atstāto nu, viņam šobrīd svarīgāko, aktuālāko tēmu, ko viņš ir pieteicis, tā kā tādu stafetes kociņu, dodam izvērtēt nākamajam, kurš vai to kociņu dos tālāk, vai... Šo liekam malā, ņemam jaunu, sākam jaunu skrējienu. Es neuzreiz dot tālāk to kociņu, ne? Tas būtu vēl nebijis gadījums. Tad tiešām negribu uzzināt kādu, kā aktuālāko problēmu. Latvijā šobrīd pieteica ekonomists Arnis Sauka. Nu, ko viņš teica? Un viņš teica, ka tā lielākā problēma ir tā, ka latvieši ir tādi cietēji. Un ja viņiem neļautu ciest, tad viņi ciestu vēl vairāk, ja viņiem atņemt iespēju ciest. Nu, tas esot skats no malas, to esot kāds viņa ārzemju kolēģis, paziņa tā teicis, nevajag varbūt vispārināt, ka visi latvieši ir cietēji, un tomēr, ka no malas zināmā mērā mēs izskatamies tādi ciešanu, apskauti, ielēngti. Nu, tā, ka mums patīk ciest, mēs izbaudam šo sajūtu, ka mēs ciešam. Nu, ciešanas varbūt arī ļoti skaistas, un tur tas spektrs ir plašs. Es varētu, zināmā mērā, viņam piekrist, bet man šķiet, ka bīstamāk lieta ir paciest. Pieciest, paciest, tas mums patīk, mēs pacietīsim vēl. Mums var, kā saka, likt uz galvas, ko grib, mēs paciešam. Un mums vēl prasa vēl vairāk būt. Man riebi šis vārds tolerantiem, es mācīju, tā var tik daudz kā netīri pabāst, bet, nu, kur vēl? Nezinu, man šķiet, ka varētu piemirst latviešiem drusku mazāk ziņkāris par citu personīgo dzīvi un līšanu svešā makā. Mums ļoti patīk skaitīt naudu svešā makā. Gondar, te es tev gribu pajautāt, ja tas ir valsts maks, kurā mēs visi esam sametuši savu naudu. Nu, mēs viens nezinām, kas tā valsts makā ir, kāda tur ir iedalījuma. Bet vai tev nešķiet, ka mums vajadzētu zināt? Principā nē, bet mums vajadzētu uzticēties tiem cilvēkiem, kurš šo maku tur.
nu, ko tad nodos, ja mēs katrs zināsim visu budžetu katru dienu, kā tas naudas staigā. Bet tas, ka ar to kaut kas notiek ne tā, kā vajadzētu, tāda sajūta, es domāju, ļoti daudziem, un tad atsimnotot, tam ir kāds pamats. Tad pie kā paliekam? Pie tā, ka esam pārāk pacietīgi? Bet es nerunāju par valsts naudu, es runāju par to, ka man šausmīgi interesē, cik tu nopelni, un ja tu gribi pret kādu izraisīt negatīvas emocijas, saka, viņš ir tik un tik bagāts, viņš ir deklarējis to un to, viņam tas un tas pieder. Kā kādreiz boļševiku laikos, ja? Ar ko tas atšķirs? Nu, ne ar ko. Es gribētu, lai visi būtu bagāti. Nevis visiem tagad ir jābūt. Ja? Kādreiz Marks Zahārovs režisors teica, samai strašnē, tā rāvinstva bidneķē. Tā ir vienotība nabadzībā. Tas ir šausmīgi. Mēs neprotam priecāties, ka kādam iet labi, ka kāds ir bagāts. Nu, lai viņš ir bagāts, bet nu, lai viņš rīkojas tā, kā arī citiem no tā kaut kas tiek. Pelni nauda, bet mums tikko kāds klust, drusk, tā kā turīgāks, tad jau uzreiz knaukš. Knaukš. Nu, tie, kas patiešām ir turīgi, tur nekādi knaukš, tur drīzāk, es saku, Gundar, te ir... Atkal nevar vispārināt, redzi? Nu, ko nevar, tad, jau neko nevar, tad jau neko nevar vispārināt. Es saku subjektīvi manas domas, ka neveselīga ziņkāri būtu vēlama mazināt, tiesāšanas un sodīšanas mānija, tā ir augstā mērā šobrīd, ka tik kādu tiesāt un kādu sodīt. Nu, bez maz vai linču tiesai esam gatavi jau. Netrūks daudz, mēs varēsim arī kādu linčot. Un uz šausmīgu tādu drošības apziņu. Netiesā, un tu netiks tiesāts. Brīnišķīgi. Nu, tas ir Bībelē rakstīts, mīļā. To es arī zinu. Un uz šīs priecīgās nots, ka mēs abi esam nenoliņķojuši viens otru. Un man bija milzīgs prieks un interesanti ar tevi sarunāties. Un tiešām prieks tevi redzēt atkal uz skatuves būs. Tuvākajā laikā ļoti ceru. Nu, Dievs vien to zina. Tā jābūt. Paldies.